Šajā sērijā redzēsiet neatkarīgo Samoā, nacionālajiem svētkiem par godu organizētas airēšanas sacensības un koncertu valsts galvenajā stadionā. Jahta Milda atstāja amerikāņu Samou un devās uz kaimiņos esošo neatkarīgo Samou. Līdz tās galvaspilsētai Apijai Upolu salā bija jānoburā tikai 85 jūdzes. Neatkarīgā Samoa, jeb kā to sauc paši samoāņi, Samoa i Sisifu, atrodas Okeānijas centrālajā daļā un ietver Samoas arhipelāga rietumu daļas salas Upolu un Savai, kā arī vairākas mazākas salas. Dažas modernās tradīcijas šeit tiek ievērotas ļoti kārtīgi. Krīt policijas pūtēju orķestrs maršē pa galvaspilsētas Apijas galveno ielu. Vīri nedaudz atgādina britu konsteblus. Tikai bikšu vietā viņiem tradicionālie polinēziešu švārki – lava lava. Valsts kopējā platība ir gandrīz 3000 kvadrātkilometru. Tas nozīmē, ka neatkarīgā Samoa ir 15 reizes lielāka par savu austrumu kaimiņieni amerikāņu Samou. Iedzīvotāju daudzums gan ir tikai 3 reizes lielāks, proti neatkarīgajā Samoā mīt aptuveni 180 000 cilvēku un gandrīz visi ir samoāņi. Izņemot 7%, kas ir polinēziešu un eiropiešu jaukto laulību pēcteči. Eiropiešu šeit ir mazāk par 1%, taču valstī runā ne tikai samoāņi, bet arī angļu valodā. Eiropas misionāru sekmīgās darbības rezultātā samoāņi ir kļuvuši par dziļi ticīgu nāciju un daudz laika velta baznīcas aktivitātēm. Kaut gan zināms, ka polinēzieši apdzīvojuši Samoas salu jau tūkstošiem gadu, pirmo eiropieši tās sasniedza tikai 18. gadsimtā. Eiropas koloniālo interešu lokā arhipelāgs nonāca gadsimtu vēlāk, kad par kundzību Samoā sacentās Lielbritānija, Vācija un ASV. Visas 3 lielvaras atsūtīja karakuģus uz Apijas ostu, taču uzsākt plānoto militāro konfliktu neizdevās, jo spēcīga vētra daļu flotes iedragāja, bet daļu iznīcināja pilnībā. Samoa tika sadalīta 1899. gadā, kad arhipelāgu austrumu salas savā kontrolē pārņēma ASV, bet rietumu Vācija. Briti savukārt ieguva Fidži un daļu Malinēzijas. Raksturīga ciemata iezīme ir klejojošas cūkas, kas šeit mīt savvaļā. Dažbrīd liekas, ka šis dzīvnieks te ierindojās svēto kārtā, jo klīst kur grib un dara ko grib, un neviens no ciemata iedzīvotājiem neiebilst, ka viņa dārzā puķis tiek izbradāts. Vācu Samoa pastāvēja līdz Pirmajam pasaules karam, kad tā ar britu svētību nonāca Jaunzēlandes pārziņā, no kuras 1962. gadā Samoa ieguva neatkarību, pirmā visā Polinēzijā.
Līdz 1997. gadam to pazina kā Rietumu Samoa, bet tad tā atteicās no vārda rietumu un kļuva par vienkārši Samoa. Šāds kaimiņu solis aizvainoja daudzus amerikāņus Samoā. Lai uzsvērtu savas identitātes līdzvērtību, viņi joprojām lieto apzīmēju Rietumu Samoa. Tomēr tas nemaina faktu, ka abu Samoa kultūras mūsdienās ir stipri atšķirīgas, par spīti tam, ka samoāņi rietumos runā tajā pašā valodā, kurā runā samoāņi austrumos. Sportiskā aina bija novērojama līcītī pie galvenajām administratīvajām ēkām. Tur ar asarām acīs tika pavadītas laivas, kādas līdz šim bija redzējis tikai amerikāņu Samoā. Olimpiskajās disciplīnās ir akadēmiskās laivas ar 8 airētājiem un 1 stūrmani. Bet Samoās sacensību galeras mani pārsteidza. 48 airētāji un stūrmans, kurš pēc visas spriežot bija arī komandas treneris. Sacensību laikā airētājiem piebiedrojās arī bundzinieks, ar muzikālo pavadījumu palīdzēdams uzturēt ritmu. Airētāji sacensībām gatavojās nopietnāk nekā mūsu nacionālā izlase olimpiskajām spēlēm. Komandu pavadīt bija ieradušies arī daudz līdzjūtēji, kas ar cerībām un lepnumu vēroja laivas došanos uz starta vietu. Bravūrīgie saucieni un ovācijas lika noprast, ka sacensības būs dinamiskas un interesantas. Komandas savā starpā cīnījās spraigi. Sportisti vārda tiešākajā nozīmē bija amatieri. Piedalījās visi, neatkarīgi no vecuma un svara. Dažas laivas bija modernas, bet dažas varēja būt arī no pagājušā gadsimta sākuma. Uzvarēja amerikāņu Samoās pirmā izlase. Šai komandai bija vislabākā laiva un izskatījās, ka arī airētāji bija izvēlēti tie labākie. Būtiska atšķirība no akadēmiskās airēšanas bija stūrmaņa izvēle. Parasti sportisti izvēlās vieglus stūrmaņus, taču šeit cieņā bija svarīgums. Daži stūrmaņi svēra vairāk nekā pāris airētāji kopā. Apmeklējām arī regbija sacensības starp Samoās un Fidži valstu komandām. Stadionā bija grūti atrast brīvu vietu. Pārsteidzoši, bet izskatījās, ka samoāņi vairāk jūt līdzi Fidži komandai.
Stāsta gan, ka samoāņi esot arī ļoti pretimnākoši un labprāt nezinātājiem paskaidrojot likumus, kas valda viņu sabiedrībā. No ienācēja tiekot prasīta tikai cieņas pilna attieksme pret Samoas tradīcijām. Jo tradīcijai viņu kultūrā ir noteicošā loma, un tas ne katram mūsdienu rietumniekam ir saprotams. Sekošana tradicionālajam dzīvesveidam ir vērojama arī samoāņu arhitektūrā. Samoas ciematos cilvēki dzīvo mājās, kurām nav sienu – fale. Tā ir daļēji platforma apmēram pusmetru no zemes, virs kuras uz 4 stabiem turas palmu lapu jumts. To būvējot nelieto naglas, bet sasien dēļus ar kokosa šķiedrām. Parasti ir arī atsevišķs neliels fale – virtuvei. Visa dzīve norit šajā paviljonā. Tikai samērā nesen samoāņu mājās parādījušās arī mēbeles, televizori un radio. Protams, sastopams ir arī eiropiešu stila mājas, jo īpaši amerikāņu Samoā. Tomēr arī tad katrai lielai ģimenei, aigai, ir uzcelts ceļa malā lielāks falē, kur ģimenes godībā visi sanāk un dzer kavu. Turklāt katrā ciematā ir arī viens īpašs fale, kurā ierodas apspriesties ciemata padome, tā saucamais fono, ko veido lielo ģimeņu vadītāji matai. Viņa ir atbildīga par likumu ievērošanu ciematā, kā arī par soda piemērošanu. Ik pa 3 gadiem no viņa vides tiek ievēlēts kārtības sargs, kas darbojas kā starpnieks starp ciemata un nacionālo valdību. Šo pašpārvaldes formu sauc par fa amatai, un tā raksturīga arī amerikāņu Samoai. Krastā komanda sagaidīja līdzjūtēji. Te nu gan nebija starpības, kurš kuru vietu iegūs. Visas laivas tika sveiktas kā uzvarētājs. Līdzjūtēji dziedāja dziesmas un cienoja ar uzkodām, kā arī ar atspirdzinošiem dzērieniem. Beigās tika uzsākta dziesma, kas līdzinājās himnai. Visos dalībniekos tā izsauca bijību un sirsnīgu cieņu. Turpinājumā redzēsiet koncertu par godu neatkarības svinībām. Jau agrā rīta stundā mūsu uzmanību piesaistīja mērķtiecīga cilvēku plūsma prom no centra. Iegājām kādā automehāniķa darbnīcā, kur mūs interesē eļas filtra mildes Volvo Penta motoram, kur mums paziņoja, ka šodien ir svētku diena un neviens nestrādā. Ieteica doties uz stadionu vērot neatkarības dienai par godu organizētu koncertu. Koncertā ieradās valsts prezidents ar savu svītu. Apsardze bija moderna un tērpta biksēs, nevis samoāņiem raksturīgos svārkos. Toties policijas orķestra vīri tradicionālajos lava lava spēlēja jau ierastos angļu maršus. Uz koncertu bija ieradušies daudzi viesi no Okeānijas valstīm. Bija pārstāvēta Franču Polinēzija, Fidži, Jaunkaledonija un pat Austrālija. Viss noritēja diezgan vienmuļi, līdz vārds tika dots kaimiņu valstī amerikāņu Samoā. Tās oriģinālais priekšnesums saviļņoja arī mūs. Tajā bija apvienots gan amerikāniskais, gan Polinēzijai raksturīgais.
ASV karogs un turpat līdzās cieņas apliecinājums ģimenes tēvam un patriarchālai kārtībai vispār. Vīrieši Samoā ir lieli augumā. Ievēroja, ka atbildīgos amatos šeit darbojas tikai ļoti apjomīgi vīri. Tādiem rietumos tiktu pārmest liekais svars. Viņi komandē un kalpina kārnos. Kaut kur arī dzirdēja atzinumu, ka tikai dūšīgs vīrietis ir īsteni skaists. Tālūk, svara vērotājiem Samoā nav ko darīt. Raksturīga demokrātiskās sabiedrības iezīme ir sieviešu vienlīdzība. Nu jau arī sievietes var vadīt laivas un nodarboties ar organizatoriskajām lietām. Šajā reģionā ir interesanta tradīcija. Vietējās cilts audzina dažus zēnus kā meitenes. Tas ir apģērbi, dod izglītību, prasme sievišķīgi izskatīties un uzvesties. Parasti šie zēni izauguši kļūstot par lielu uzņēmumu vadītājiem, piemēram, par restorānu direktoriem, banku vadītājiem. Viņi darbojās sfērās, kurās nepieciešama liela atbildības izjūta. Vietēji uzskata, ka tikai vīrietis var būt labs vadītājs, bet, lai tas būtu arī veiksmīgs uzņēmējs un pelnīt daudz naudas, tam nepieciešams sievietes raksturs. Savienojot dažādu dzimumu audzināšanas stereotipus, izveidojās kaut kas tik saudabīgs, ka gribas teikt, neredzēsiet, neticēsiet. Neatkarīgajā Samoā satiku divus tādus puišus. Tie bija ģērbušies sievišķīgi un izskatījās vienkārši burvīgi. Nekādi nevarētu pateikt, ka tie ir puiši. Saskaņā ar nerakstītu likumu, puišiem laikus jābrīdina citi par savu dzimumu piederību, lai nerastos pārpratumu un kāds vīrietis neiemīlētos viņos. Samoāņu kultūrā pastāv tradīcija vienam no dēliem pārģērbties par sievieti un uzvesties kā sievietei, lai vadītu ģimenes sieviešu pulku. Homoseksuālisms šeit netiek pieņemts, un viņa uzvedība nav seksuāla. Šādus puišus, kas mūžu nodzīvo kā sievietes, sauc par fa'afafine. Samoā lielā ģimene sastāv no vairāku paudžu dažādu pakāpju radinieku ģimenēm. Fa'afafinēm lielajā ģimenē ir uzticēta saimniecības un sieviešu darbu vadīšana. Taču viņas sastopamas ne tikai ģimenē, bet arī sabiedriskajā dzīvē, kur gūst panākumus kā mākslinieces, biroju vadītājs un citu profesiju pārstāvis. Franču Polinēzijā un Havaju salās viņas pazīstamas kā mahu, bet Tongā kā fakalciti. Saskaņā ar leģendu, Samoa ir Polinēzijas šūpulis. Savai sala esot mītiskā Polinēzijas dzimtene Havaiki. Arī samoāņu kultūra runā par labu šai leģendai, jo tā ir ļoti tradicionāla. Mēdz teikt, ka neviena cita vieta Klusajā okeānā nav saglabājusi tik labu savu identitāti par spīti daudzām ārpasaules ietekmēm. Ārzemniekiem Samoa ir tropu paradīze, ko apdzīvo draudzīgi, viesmīlīgi, ziediem rotājušies ļaudis. Kā savulaik teicis slavenais skotu rakstnieks Roberts Lūijs Stevensons, kas šeit pavadījis savas dzīves pēdējos gadus, samoāņi ir priecīgi un atpūtu mīloši, un Samoā dziedāšana ir gandrīz nepārtraukta. Tomēr turisma ceļveži brīdina, ka salinieku viesmīlīgo noskaņojumu varot viegli iedragāt viņu kultūrā neiederīga uzvedība. Piemēram, ja viesi ierodas ciematā vakaru lūgšanai atvēlētajā laikā, parasti tas ir starp 6 un 7 vakarā, vai skaļi uzvedas svētdienā. Vai ja sievietes tērpjas izbiksēs nevis tradicionālajā lava, jo īpaši apmeklējot baznīcu. Daudzos ceļvežos turistiem ieteikts ievērot protokolu, kad tiek dodas uz kādu no Samoas ciematiem.
Vienmēr jālūdz iepriekš atļauja, ja vēlas tur fotografēt vai sauļoties un peldēties. Pirms pārkāpt slieksnim samoaņu mājā, jāatceras novilkt apavus, bet sēdēt ieteicams sakrustotām kājām vai pārsedzot tām lava. Turklāt uzmanīties, lai ar savu ierašanos nepārtrauktu lūgšanu vai kādu sanāksmi. Bērniem, kas lūdz naudu vai saldumus, tie nav jādod nekādā gadījumā. Samoāņi ir ļoti lepna tauta, un tāda rīcība var viņus stipri aizvainot. Pašās uzstāšanās beigās mums par lielu pārsteigumu tika mētāta nauda. Vārda tiešajā nozīmē. Cilvēki devās pie dejotājiem un dziedātājiem un apdāvināja viņus mezdami uz tepiķa naudu. Vēlāk to savāca un nodeva ciema vecākajiem. Eiropietiem šī ceremonija varētu likties pazemojoša, bet šajā reģionā tā ir tradīcija. Savukārt neatkarīgās Samoās prezidentam tika gaļa. Es gan apšaubītu šīs gaļas svaigumu un kvalitāti, bet ja viņam tā gribās, lai viņam tiek. Mūsu modrais operators iemūžināja skatu, kā tiek pasniegt galvenā velta – konverts. Tā saturs netika publiskots, bet policistu uzraudzībā tūlīt nogādāts adresātam – neatkarīgās Samoās prezidentam. Samoas ekonomika balstās galvenokārt uz lauksaimniecību, mežsaimniecību un zvejniecību. Tajās nodarbinātas gandrīz 2/3 iedzīvotāju. Samoa eksportē kokosriekstu eļļu un krēmu, kopru, taro, zivis, alu, apģērbus un automobiļu detaļas. Pagājušā gadsimta 90. gadu sākumā Samoa viens pēc otra skāra divi ļoti spēcīgi cikloni, kas nodarīja zaudējumus $100 miljonu ASV apmērā un pagāja vairāki gadi, lai situāciju uzlabotu. Samoa saņem nozīmīgu finansiālu atbalstu no ārzemēm, tostarp no vairāk nekā 100 000 samoāņu, kas emigrējuši no valsts. Nokautie lopi tika nesti uz stadionu un krauti lielās kaudzēs. 30 grādu karstumā šie liemeņi izskatījās drausmīgi. Taču to izskats neatbaidīja mušas. Arī amerikāņu Samoās dziedātāji un dejotāji bija sagādājuši pārsteidzošu dāvanu – desas. No Samoas jahta Milda devās uz 647 jūdžu attālajām Fidži salām. Nākamajā sērijā redzēsiet Fidži salu, mūsu izbraucienu uz kalnu ciematu un nakšņošanu džungļos.
Kā arī uzzināsiet par senajām cilvēkēdāju tradīcijām šajā zemē.